Šodien kāpšu tajā vulkānā. Šodienas plānā ir braukt uz to vulkānu un vienkārši iziet pastaigu takā. Varbūt arī uziet uzkāpt augšā. Es domāju, ka būs labais. Es domāju, ka būs riktīgi labais. Rīts sākās ar peldi saulēktā. Tad te pats tajā ankā uztaisīs sev ēst. Priecāties es redzu jēgu un apcerēt dzīvi un pasauli, tas ir jauki. Kaut kā pēdējā laikā ir atrapējusies muti, jo es neesmu daudz sarunājies. Vienīgais cilvēks, ar ko es sarunājos šajā laikā, ir kamera. Un tas ir baigi traki. Kā iemācīties braukt pa otru pusi? No rīta atgādina sev, ka jābrauc ir pa kreiso ielas pusi, un tad pēc tam tu saki sev kreisais mazais pagrieziens, un labais ir lielais. Un tad sev atgādina visu laiku, līdz tev liekas, jo es taču tā vienmēr esmu braucis ar mašīnu. Un tā nu kaut kā tas iet uz priekšu. Man ir labas un sliktas ziņas. Labās ziņas ir tādas, ka es saplēsu mikrofonu, un sliktās ziņas ir tādas, ka šobrīd, kamēr nav labāka mikrofona, tāds, kurš nečarkst un visi kadri ir izmantojami, tikmēr man būs jāraksta kameras mikrofonā, kur skaņa ir daudz sliktāka. Mēģinu uzspēt uz kuģīti, kurš man pārvedīs uz vulkānu. Man ir jāpaspēj, jo citādi es diez vai paspēšu noiet tak un tikt atpakaļ. Tāds prikols. Te neviens pa šo taku neiet. Visi iet uz samitu. A, nē, iet gan. Forši. Prieks redzēt, ka kāds vēl bez manis iet pa šo taku. Jāpaspēj ir iziet visu taka līdz nākamajiem kuģītim, jo pēdējais kuģīts atiet 3:30, un tam vajadzētu pietikt laika. Tie ir ļoti, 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 ļoti skaisti.
tikko satikt to draugu, izdomājam, iet nos no ceļa, te ir iespēja aiziet uz lavas izveidotām malām, jeb lava caves. Būs interesanti. Two caves. You been inside? Just, you can go through. Yeah, you pop up on another one. Really? Yeah. Nice. Yeah. That's quite fun, just in here. But you okay. can stand up once you're in there. All right. Thank you. Is it safe to go there? I mean, they're alive. No. Ah, okay. All right. How's it going? All right, let's go in. See you later. Hopefully. Oh my god, that's scary. Okay, that is so beautiful. Oh my god. Oh my god. Nice. That's awesome. That's really awesome. Cerība ir tāda, ka augšā būs caurums tajā vulkānā. Un to varēs redzēt. Ļoti gribētos, lai tur ir tāds caurums, kurā var ieskatīties iekšā un varbūt iemest kādu akmeni. Šis ir daudz grūtāks pasākums, nekā man likās. Man likās, ka tā būs tāda pastaiga un vakarā es vēl paskaitošu. Es droši vien arī skaitošu vakarā. Šis ir diezgan grūti. Tas arī viss uzkāp. Man diez vai pietiks spēku šodien arī skeitot.